Everything what is written in world music, they are doing in very high level. It's one of the most important choirs in the world, I think. Katrā ziņā tas ir kaut kāds ļoti, man liekas, tāds etalona iedzēns Latvijas mākslā, Latvijas mūzikā un Latvijas kultūrā vispār. I think they are one of the very finest ensembles in the world. There's little doubt in that. Absolūti augsta izcilība. Viena no Latvijas konkurētspējīgajām eksporta precēm. Radio kurs, no tā ir viena pērle, tā ir viena no spožākām pērlēm, kas mums ir mūsu kultūrā, mūsu mūzikas kultūrā, vispār mūsu kultūrā. Radio kurs, tas ir no tāds simbols. Radio kūris tika izveidots Latvijas radio mūzikas pārraižu nodrošināšanai. Šeit kūris darbībā, aiz diriģenta muguras mikrofons, kas dziedā to pārraidu visā Latvijā. Teodors Kalniņš vairāk bija tās klasisko tradīciju turētājs, jā. Un arī ļoti labi jutās, kaut arī viņam diapazons, teiksim, diriģenta diapazons bija ļoti plašs, bet teiksim, tās vispārējais bija, nu, tomēr tāds klasiskā stila. Pārstāvs. Slava partijai! Dzird Latvijas radio un televīzijas koris. Čevska laikā uzmanība pievērsta kora vokālajai pilnveidei. Tiek ieviests vokālā pedagoga amats, prasības pret dziedātājiem ir stingras. Ik gadu tiek rīkoti iekšējie konkursi. Šodien dziesma skan pretī latviešu dziesmu svētku simtgadēju. Dzied televīzijas un radio Teodora Kalniņa koris, diriģenta Edgara Račevska vadībā. Radio kori tajos laikos ap 70. Gadiem es atceros, ka ļoti aktīvi jaunās mūzikas rosinātāji. Un bija tādi diezgan manā uzskatā labi festivāli, saucās mūzikas dienas. Un tās bija dažādos Latvijas novados, un tur gandrīz kā likums piedalījās radio kurs. Un līdz ar to arī tika pasūtināti jauni skaņdarbi un izskanēja daudz jaunas mūzikas. Stingrs darba un repertuāra plāns. Katru nedēļu jādzied divi dzīvie raidījumi, jeb tiešraides. Kora nonākšana televīzijas paspārnē nozīmē kļūšanu vizuālākiem. Dāmām šo jaunas kleitas un kungiem top krāsainas žaketes. Radio koris uzstājas gan televīzijas koncertos, gan teatrālos iestudējumos.
ārkārtīgi impulsīvi dirigenti. Tāda mobilizācija tajā brīdī uz to atskaņojuma momentu, ka viņš spēja pilnīgi tā ugunīgi aizraut ar savu, teiksim, šo temperamentu un savu šo radošo ideju. Ienāca, jāteic, tādā ārkārtīgi interesantā un tajā pašā laikā ļoti sarežģītā un smagā situācijā. Tas bija atmodas laiks. Līdz ar to ārkārtīgi daudz vajadzēja veltīt uzmanību jaunu repertuāru veidošanai, jaunu repertuāru apgūšanai, neatļauta repertuāra izpētei. Padomu repertuārs, tur daudz kas tajā brīdī nobira nost, tāpat bija ieraksti. Līdz ar Jūri Kļaviņu, kā kormeistars, darbu uzsāka Sigvards Kļava, koris Rīgo vērienību starptautisko radiokoru festivālu, kurā koncertē radiokori no Zviedrijas, Somijas, Igaunijas un Lietuvas. Jūri laikā koris piedalījās Šlezijas Holšteinas festivālā, bija koncertturnejā Bulgārijā, bija Vācijā, bija Gruzijā, bija Amerikas Savienotajās valstīs un Kanādā. Un tad, kad Jūris teica, ja, ka tajā zālē, Toronto centrālajā koncertzālē, 2000 cilvēku piecijās un vētrenas ovācijas, kas ilgst minūtēm ilgi, tad tu saproti, ka tomēr tas ir labs darbiņš padarīts. Tagadējā ēra Sigvards Kļava, Kaspars Putniņš, man liekas, ka tas ir ārkārtīgi augsts profesionālisms. Vēl kaut kas tāds muzikāli jau tik smalks. Vokāla kvalitāte. And personality from singers. Visi ir sirdī ļoti labi mūziķi. If you don't know this, it really is one of the great choirs of the world. There is no question about that. Šis Sigvarda un Kaspara izauklējums pēdējo 10-20 gadu laikā, tas ir vienkārši ar tādu augšupējošu lielu līkni. Latvijas radio kornu dienu nav iespējams sajaukt ar citiem tā skanējuma dēļ, un skanējums tā nav tikai profesionalitāte, un tas nav tikai atsevišķi šobrīd korīt ziedošo balsu salikumus, bet turklāt noteikti ir vēl diriģentu vīzija, visu kopīgā enerģētika un vēl daudz citas lietas, kas to ķīmiju veido. Mani iedvesmo radio kora darba iesudēšanas process, ko es varētu nosaukt par laboratoriju. Pasaules, jaunas sfēras, jaunas iespējas, un viņi tajā pat laikā nenodara sev pāri, viņi nebojā savas skaistās balses, viņi pielāgo savas balses šiem dažādām mongoļu, skandināvu dziedāšanas tehnikām, un tas mudina arī mani kā komponistu turpināt meklēt, turpināt domāt, apgūt jaunas laukas. Es meklēju dažādas jaunas skaņas. Kad es tās reāli dzirdu, kā korim skan, tad bieži vien ir tā, ka liekas, ka viņi iedod vēl vairāk, nekā es esmu iedodos. Mm-hmm.
komponista Lases Turesena iedvesmotā projektā radio kūris skaņu burvja Kristiāna Cendere, kā arī Norvēģijas un Zviedrijas mūzikas augstskolu pasniedzēju vadībā divus gadus apguva virsskaņu un citu savdabīgu dziedāšanas tehniku noslēpumus. Pateicoties šim projektam, tapa septiņi jaundarbi un radiokoris būtiski paplašināja savu skaņu arsenālu. Radiokora skaņu laboratorijā viesojas neparasti instrumenti, ikdienišķas lietas pārtopa neparastu skaņu avotos. Tur dzimst un veidojas daudz dažādu nokrāsu un nianšu skaņas. Vispār ir viens no manas dzīves visspilgtākajiem notikumiem. Pats ne tikai kā komponistam vienam, bet kā cilvēkam. No tā brīža es varbūt varu teikt, ka es radio koru izjūtu kā tādu savu ģimeni. Jo viss, kas notiek labs ar radio koru, viss, kas nav tik labs vai skumīgs, vai kā to es visu izjūtu personu. Latvijas radio koris regulāri veic ierakstus Latvijas radio arhīviem. Vienā gadā klajā nāk 4 kompaktdiski, kuru tapšanā piedalījies radio koris.
ierakstu producēšana notiek arī sadarbībā ar tādām respektablām starptautiskām ierakstu kompānijām kā BIS, Hyperion, Ondine, Gramophone Records un ECM. Radio kors gadā sniedz 60 koncertus Latvijā un ārzemēs, kā arī sadarbojas ar tādiem izciliem diriģentiem kā Ricardo Muti, Heinz Holliger, Stevens Leitons un Tenu Kaljuste. Latvijas radio kors regulāri uzstājas slavenās koncertzālēs un prestižos mūzikas fórumos. Zaldzburgas un Klangspūren festivālos Austrijā, Baltic Sea festivāls Zviedrijā, Ultima festivālā Norvēģijā, Venecijas bienālē Itālijā, Francijā festivālos La Musica un Francijas radio festivālā Montpellier, Amsterdams koncertgebau un muzīgebau Berlīnas koncerthaus. Šurden gaidām vairāk kora koncerti Ņujorkas Lincoln centrā.